Ogrēnietis Marks Denis Rauda mācās Ogres valsts ģimnāzijā, savukārt brīvajā laikā viņš nodarbojas ar karatē, nu jau 9 gadus, un kā zēns stāsta, ieguldītais darbs un laiks atmaksājies. Marks Denis kļuvis par valsts pirmo pasaules čempionu kontakta karatē. Teikšu godīgi, es nebiju to gaidījis, jo tā bija tāda ļoti nereāla sajūta, ļoti neticama. Jā, es biju gaidījis, kad būs grūti un šī būs jauna pieredze, bet tas, ka es uzvarēšu pirmajā reizē, tas bija kaut kas neticams. Piedalīties pasaules čempionātā bijis liels izaicinājums, jo mēnesi pirms sacensībām Marks Denis sasniedza pilngadību. Līdz ar to viņam bija jāstartē vecuma grupā no 18 līdz 21 gadam un svara kategorijā līdz 80 kg, kur jau ir stingrāki noteikumi. Todien es vairāk uztraucos par to, lai es nesatraumētos, lai es, tā teikt, gūtu to pirmo pieredzi lielākā kategorijā, bez cīveres, bez cimdiem. Bez kaisargiem. Arī konkurence bijusi gana liela. Marka Denisa kategorijā startēja 8 cilvēki, savukārt čempionātā piedalījās ap 600 dalībnieku no 34 valstīm. Markam bija jācīnās ar 2 poļiem un kazahstānieti, ar kuri esot bijusi arī visgrūtākā cīņa, savukārt uzvara esot nākusi viegli. Fināla cīņa bija diezgan īsa, es teiktu, domāju, būs mazliet grūtāk. Jo es viņu noķēru, tā teikt, pārsitu uzreiz jau viņa vēderu, un viņš, tā teikt, apstājās un pieliecās, un es tieši tajā mirklī noķēru viņu ar kāju. Uz jautājumu, kas ir galvenā atslēga uz panākumiem, Marks Denis Rauda min nepadoties. Bieži liekas, ka, tā teikt, viss iet uz slikto pusi, kas ir arī attiecināms uz dzīvi, kad izejas nav, un ir grūti atrast to izeju. Bet, ja tu nepadodies, nepaliec uz vietas un turpini, tā teikt, kustēties priekšu, attīstīties, tad nevar zaudēt. Tas ir liels nopelns gan ģimenes, vecāku, tēta un mammas ieguldījums jau no jauna vecuma. Manī, tas ir liels nopelns treneru. Es esmu mainījis jau daudzus trenerus un no katra ieguvis daudz, tā teikt, savas tehnikas, savas zināšanas. Un arī mans nopelns, ka neslinkoju, pieņemsim treniņos, esmu neatlaidīgs un eju uz to nostādīto mērķi. Nākotnē sportists vēlas attīstīt iemaņas un tiekties pēc labākajiem rezultātiem, taču Marks Denis uzsver, ne tikai vienmēr svarīgi iegūt pirmo vietu, vēl svarīgāk ir būt lepnam par sevi, ja arī nav sasniegts augstākais rezultāts. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravenieks, Vidzemes televīzija.